Re, viss ēters ir te! Bērni dažāda rakstura un smaguma traumas visbiežāk gūst tieši mājās. Turklāt, kā norāda speciālisti, lielākajā daļā gadījumu traumas ir gan paredzamas, gan novēršamas. Tomēr šī fakta apzināšanās vēl nebūtu nenozīmē veiksmīgu izvairīšanos no nelaimes. Tieši Gadamijas svētku laiks mediķiem rada bažas, kad pie savainojuma noved, piemēram, neuzmanīgu pirotehnikas lietošanu. Kā būtu jārīkojas pieaugušajiem, pasargājot bērnus no negadījumiem, to mēs veicāsim Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas ķirurgam Jānim Upiniekam. Labrīt! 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 Kā jūs teiktu, kas visvairāk satrauc mediķus svētku cēlienā? Tam tuvojoties vai arī, kā mēs šobrīd pieredzam tādu ilgāku cēlienu, tas nozīmē, tā, ka jau Ziemassvētki sākušies jaunais gads priekšā, par ko lielākoties bažas? Nu, tieši tā arī ir, skatoties no bērnu traumu viedokļu, mums ir ziemas skolas brīvlaiks, līdz ar to jaunieši lielu laiku pavada arī mājās, un nevienmēr pieaugušajiem ir laiks 24/7 režīmā viņus arī pieskatīt, un tas, diemžēl, ir tas, kas nu, uzliek papildus risku par to, ko varētu rasties dažādas šīs te traumas, kā jau pareizi tik minēts, lielākā daļa no viņām rodas tieši mājās. Un, ja mēs runājam konkrēti par ziemas saugriežiem vai jauno gadu, tad tās lietas, kas no traumu viedokļa mūs visvairāk uztrauc, ir piemēram jaungadā eglītes svecīšu dedzināšana, jā, kur reizēm gadās, kad arī kāda svecīta apgāžās vai tiek tuvāk aizkariem, vai piemēram gatavojam kaut ko garšīgu cepeškrāsnī un mazais pieskien pie viņas klāt, atver vaļā durvis un apdedzinās ar tvaiku. Vai mēs dodamies pusnaktī ārā un šaujam raķetes, un nevienmēr tas tiek darīts tā, kā ražotājs to ir noteicis, bieži vien pusaudžiem ir niķis turēt to raķeti kaut vai rokā un skaties, kā es māku, ja? Aizdedzina tur lepni rokā, un tā, tad, kad tā raķeta iet gaisā, tad, protams, seks ir diezgan bēdīgs, ja? Līdz ar to tie ir tie pamatpunkti, par ko mēs satraucamies. Tas it kā ir tādas pašsaprotamas elementāras drošības lietas, par ko mēs runājam gadu no gada, bet nu, atkal un atkal jāaktualizē. Sakiet, lūdzu, ir daudz dažādi negatīvie topi, kur, diemžēl, Latvija ir augšgalā. Ilgus gadus runājam par to, ka arī bērnu traumatisma ziņā mēs esam vieni no līderiem Eiropā vai joprojām? Diemžēl jā, un tas nemainās, neteiksim, ziemas, ne vasaras griezumā. Tā ir, nu, teiksim, tāda antitopa galotne, kurā mēs nemainīgi esam līderi, jā. Jūs pieminējāt arī ziemas brīvdienas, kā tādas nozīmē arī aktīvas izklaides, slidināšanās, kalniņi, braukšana, iespējams, nu, tā, īpaši nereiķinot savas trajektorijas vai arī to, kas tev tojas no kalna, kāpjot pa trases vidu, arī ir novērojami. Vai ar šādu ar ziemu arī saistītu traumu gadījumu skaits ir tik būtisks, ka ir bijuši gadījumi, kad pat slimnīcā jānonāk daļām? Nu, teiksim tā, ziemas brīvlaiks salīdzinot ar vasaras brīvlaiku, protams, no traumu viedokļa mums ir relatīvi mierīgāks, bet nu, gadās jaunieši aktīvi brauc pa kalnu, uzbrauc viens otram virsū, izbrauc, diemžēl, arī uz ceļu iesken kaut kādos nožogojumos kalnu, kokos, kas nu, ne tur ir izauguši. Jā. Un, principā, tas tā notiek. Jā. Mēs, protams, esam tikai un vienīgi par to, lai jaunieši baudītu laiku aktīvi svaigā gaisā, bet, nu, diemžēl, šis risks līdznāk. Ziemassvētkus tradicionāli raksturo kā tādus klusus ģimeniskus svētkus, bet sakiet, lūdzu, kā tie pagāja jūsu slimnīcā? Nu, salīdzinoši, es gribētu teikt, ka nebija tāds šausmīgs bums, jā, atsevišķi traumu gadījumi bija, mēs runājam par traumām, jā, bet principā, jā, tāda milzīga uzliesmojuma nebija, jā, līdz ar to mēs ceram, ka arī jaunais gads varētu būt līdzīgs. Ja par jauno gadu runājam, vai vispār par šīm traumām, kas saistītas ar neuzmanību, ar pirotehniku, tai skaitā, pieminējāt pusaudžus, kuri varbūt grib izrādīties, tai pašā laikā, protams, mazākiem bērniem arī ir dažādi citi riski. Ir kaut kāda iespēja grupēt traumu tipus un to, kuri bērni visbiežāk arī traumējas, vai jaunāka gada gājuma, vai vecāki, vai vispār ir tāda statistika, reģistrs tāds, kas ļauj pārskatīt situāciju? Protams, mēs varam visu šos gadījumus analizēt statistiski, kā vien mums ir vēlēšanās un skatīties, kas biežāk notiek ziemā, kas notiek jaunā gadā, kas notiek līgo, kurš biežāk vai puiši vai meitenes to gūst traumu, bet tas ir atkarīgs. Protams, katrā vecuma grupā ir tāds, nu teiksim, tops, to, ko dara mazie bērni, to parasti nedara pusaudži notrādi. Šāda informācija ir pieejama, jā. Tajā brīdī, kad bērnam jau tiešām ir tāda nopietna trauma un tiek sniegta palīdzība slimnīcā, iznāk arī parunāties ar vecākiem, nu kā tu tā gadījās?
Bieži vien tā ir, un tas, kas mūs nedaudz varbūt sāpina, ir tas, ka tad, kad ārsts uzdod jautājumu, kā jums tas notika, tad nereti vecāki te uzskata par kaut kādu moralizēšanu un pārmetumu, kas nebūtu tā nav, jo mums ir ļoti svarīgi saprast šo te traumas mehānismu un kas tieši to traumu ir izraisījis. Tas nav domāts, lai lasītu morāli un kratītu ar pirkstu. Bet varbūt ir tiešām kaut kādas reizes, kad ir svarīgi vienkārši nekārdināt ar pašu iespēju to bērnu. Protams, es teicu, tad atvērt cepeškrāts un durtiņas, nu, tas nenozīmē, ka negatavosim neko un sēdēsim tikai ar augstu, iespējams, zirņu bļodiņu, bet nu, kā ir ar to pašu pirotehniku? Nu, varbūt, kamēr bērns ir noteiktā vecumā, kamēr tie riski ir viena vai otra veida lielāki, nu, pāris gadus atturēties no tās šaušanas gaisā pašiem, piemēram. Nu, tas būtu viens risinājums. Otrs risinājums, kas ir obligāti, nu, tam ir jānotiek pieaugušu cilvēku uzraudzībā. Un tam būtu jānotiek, nu, tā kā ražotājs ir noteicis, piemēram, ja viņš ir pateicis, ka tā raķeta ir jāiesprauž zemē vai jāieliek kaut kādā traukā tur un jāatkāpjas pēc aizdedzināšanas tur tie 2 vai 3 metri, tad tas tieši tā arī ir jādara. Un skaidrs, ka tas vispirms ir jādara arī pašam pieaugušajam, precīzi jāievēro visas instrukcijas, jo visbiežāk jau pieaugušie ir tie, kas pirmie sagrēko, un bērni jau tikai dara to, ko viņi redz no saviem vecākiem. Tieši tā. Varbūt kādi ceļvārdi kā novēlējums arī uz jaunā gada svinībām, skatoties no jūsu puses, nu, tāds, varbūt bez moralizēšanas, kā pats teicāt, bet nu, droši vien, ka nedaudz jau sanāks, ja šādi veidi novēlējumi sakot. Būsim uzmanīgi, un es ticu, kā jau tika minēts, ka lielu daļu no traumām un apmeklējumiem slimnīcā mēs spējam novērst. Paldies. Lai piepildās. Paldies un mierīgas svētkas. Paldies par sarunu. Jānis Upinieks, Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas ķirurgs, rīt panorā.